Cienījamie Daugavpils novada iedzīvotāji, Ziemassvētkos mēs gaidām Ziemassvētku brīnumu. Bet Ziemassvētku brīnums jau nenotiek vienkārši tāpat. Tos var radīt tikai ļoti atbildīgi, cītīgi, mērķtiecīgi strādājot un radot arī savas ģimenes labklājību. Ģimenes svētki ir arī Ziemassvētkos. Un vienmēr mēs Ziemassvētkus sagaidām savā ģimenē. Un ģimenē tas ir ļoti svarīgi būt kopā. Lai Kristus bērniņš ienes mums katrā ģimenē svētību, mieru, lai mums katrām ir cerība, ticība un mīlestība. Priecīgus Ziemassvētkus!